Un jau otro gadu Latvijā norisinās arī Ukrainas neatkarības dienas gājiens Saulespuķu ceļš, to rīko biedrība Tavi draugi. Gājienā no biedrības Angāra Ventspils ielā Rīgā uz Vērmanas dārzu bija sanākuši daudz Ukrainas atbalstītāji. Šobrīd tiešraidē no Vērmanas dārza, kur pēc gājiena arī norisinās labdarības koncerts, pievienojas Aleksandra Strauma. Es sveiku, Aleksandra, kā šajā dienā noritēja gājiens cauri pilsētai? Sveiki, Ilze, sveicināti skatītāji, biedrība, tavi draugi. Šo te gājienu sāka pusē 4 pa dienu un tiesa gan diezgan pamatīgā lietu. Un sanākušie cilvēki bija vienoti un no Pārdaugavas devās ar kājām centra virzienam. Ar dažiem arī es aprunājos, tāpēc lūdzu video. Tas ir mūsu atbalsts, mūsu ziņojums par brīvu Ukrainu, par brīvību, par brīvu Latviju, par mieru uz pasauli. Ukrainu arī! Par Ukrainu pirmais es pateicu, jā, patiešām no sirds. Tas vairāk tāds patriotisks sajūtas un pienākums sajūtas, un esam arī dažādos darbos palīdzējuši tiem, kas ir vērsušies pēc palīdzības no Ukraiņiem. Un, nu, cik varējām, tik esam devuši, un tas tāds, nu, sirdī svarīgs pienākums, manuprāt. Uzvarēt šai karā, jā, tas, nu, pēc tam jau viss sekos, jā, nu, tas ir galvenais. Jā, gājienu laikā gan lija lietus, gan spīdēja saule, arī garām braucošās automašīnas bieži pīpināja un sauca daudzus ukraiņus slavinošus saukļus. Jā, šis te noslēgums ir šeit pat Vērmanas dārzā, kur jau no 5:00 norisinās labdarības koncerts, lai atbalstītu Ukrainas armiju. Uz skatuves kāpi daudzi, zināmi mākslinieki, un nu, jau varu teikt, ka šeit ir ļoti emocionāls koncerts, un tiešām var just tiešām lielo atbalstu Ukrainas tautai. Pasākums noslēgsies 7:00, kur ir plānots visiem apmeklētājiem apvienoties ap Ukrainas karogu 30 metrus garo. Tā kā tā, pašlaik mēs ar operatoru turpināsim darbu, tāpēc atgriežamies studijā. Ilze?